Arī man prieks būt šeit pie jums, pansionātā Ezerkrastos, tā pareizi, jā? Ezerkrasta, plato Ezerkrasta. Jā, ka Jēkabpils saka ar šauro ķiet. Jā, jā, mums ir tāds niķis, niķis. Nu, tad liekas, ka arī pirmā dziesma varētu tādu jautru uzdziedāt par cāļiem, kurus skaita rudenī, jo nu, šodien liekas, ka tiešām, nu, vismaz šeit braucot, liekas, ka bija, nu, jau tā kā rudenis sākas, lai tā vasara, jo, protams, vēl visa mums ir priekšā. Nu, tad mēs arī to dziesmu par cāļiem. Sveiciens vēlreiz visiem! Ja kāds arī grib, var dejot arī lūdzu priekšā, bez problēmām. Cāļu skaitā rudenī tad, kad lapas krīt, nemēģini mani vēl šodien pieskaitīt. Es šodien vēl esmu neesmu pārāk pieskaitāms, es šodien esmu tāds, mas un nezināms. Jo cāļu skaitā rudenī. Cāļu skaitā rudenī visam ir savs laiks, kamēr vāra rudenī tīk mēceļas vaiks. Šodien arī mums šeit pansionātā ir svētki, vai ne? Jo esam atnākuši uz ballītī! Jo cāļu skaitā rudenī, rudenī, zīvīs dzīvo rudenī, rudenī. Puti mirlī, debesīs, debesīs, viens, div, trīs. Mūs man tāds ir dots, mani viņš savādāk, mani viņš citādāk. Es tik pīlā džogā rūtenā. Ai, pīlā džoga rūkstādā, gadi tu paliki, viena pati ziemsā. Paldies, paldies, Ainārs, vēl gribu vēl pateikt, piebilst, ka šī viena no populārākajām Sanda Kijoka dziesmām, skan arī Latvijas Radio 2 un arī daudz citas dziesmas, vēl par princesīti viņam ir. Sands Kijoks ir piedalījies arī daudzos dažādos televīzijas šovos arī, gan tādos skandalozākos un visādos. Bet labi, turpinām programmu, tad es gribēju piebilst tikai atzīmēt, ka tu arī esi ar šo dziesmu iekarojis sev auditoriju. Jā, paldies, paldies, Ainār. Tā kā mēs ar Aināru vispār arī kopā esam vairāk spēlējuši, un tad riktīgi, tad mēs arī pa niknu rāvjam. Tālāk, varbūt, ja jau Ainārs pieminēja to pašu princesīti, ja, tad es varētu arī, nu arī tā, tāds mans gabaliņš. Es domāju, mēs varam arī nodziedāt to pašu princesīti. Jā, lūk, arī princesīte ir. Varētu būt, jā, pansionāts, un arī, protams, ka dakteris, jums taču ir savs dakteris, vai ne? Jā, jā.
ir. Es domāju, tad arī nākšajā dziesmā ir veltīta, protams, jums visiem un arī jūsu dakteriem. Es domāju, visi varam dziedāt viņu līdzi. Tās klavieres varbūt tā labāk sāks iet, vai neko? Es jau arī kaut ko dzirdēju, ka Pauls jau tā kā grib no tevis tās privātas stundas, bet Ainārs jau mums ir, nu... Nu, viņš jau arī, nē. Viņš jau lētnes, viņš jau tur. Tā, izlien kaut kādu savādāk cauri. Jā, nu, tad mēs tā paši palēju kājām, tad mēs varētu atkal vienu tādu... nu jā, nu arī domāju, ka šo dziesmu taču visi jūs vien zinātu par to kaujas laivinieku. Nu tāds viens kārtīgs arī šodien valsītis. Māt, ja? Nu tad to forši. Sniedz roku tājā meitiņā, nācēdies laiviņā. Stāv vainīgs meiču aicina, un roku pretīm sniedz. Stāv vainīgs meiču aicina, un roku pretī sniedz. Tās acis, tās es aizmirst nespēju. Par zīlajām acī es mūžā domāšu. Piekrūstam glaužas meitene un saldus kūpstu sniedz. Tai acīs kumju asars, kas mīlu nenoliet. Paldies! Un es domāju, ka šajā dziesmā laikam nav domāts par šām zilām acīm dzirds, nu, par, es domāju, nu, par tieši, par kodoliņu, vai ne? Es jau skatos, ka Ainārām to arī labi sanāk. Mēs jau varam to pantiņu uz klavierēm. Tās acis, tās kopā varbūt visi. Tās acis, tās acis, es aizmirst nespēju. Par zilajām acīm es mūžam domāšu. Acis, tās acis, es aizmirst nespēju. Par zilajām acīm es mūžam. Es kā mums pat kopā jau sanācu uzdziedāt, vai ne? Kad Ainārs, jā, no Aināra viņa tā mazāk baidās, no aranžējumiem laikam tur tā, jā? Pēdējo reiz tā gribētu sā tevi atkal kopā. Pēdējo reiz būt mūsu pielījušā vasarā. Lai atsevies kā pusmaidie gais, kā lietu gājām lasīt zemenēs, kā aizlēgām no stundām kropā mēs.
un skūpstījāmies tādzēm āmelēs.